Re! Viss ēters ir te! Pēc Latvijas Nacionālā mākslas muzeja rekonstrukcijas 2016. Gadā šī ir jau trešā fotogrāfija ekspozīcija. Ja pirmajā apmeklētājiem tika piedāvāti vien dažu autoru darbi, tad šajā izstādē izdevies nodrošināt samērā apjomīgu 12 autoru darbu komplektu, kurš glabājas muzeja kolekcijā. Periods ir no 63. Gada līdz 92. Tātad 30 gadi Latvijas fotogrāfijā. Un tas pastāsta par fotogrāfijas veidošanās sākumiem līdz pārmaiņu laikam, līdz pārmaiņām mākslā vispār, kad ienāca konceptuālā māksla, mēs arī nedaudz pieskaramies jau arī tādiem konceptuālām sērijām fotogrāfijā. Vienas sērijas autors ir fotogrāfs Gunārs Binde, kurš par savu galveno mērķi mākslā izvirzīja radīt fotogrāfiju kā mākslu. Tomēr šajā ekspozīcijā aplūkojams viņa dokumentālais cikls Hello Maskava, kurš radies kā pasūtījums reklāmas filmai ārzemju auditorijai par PSRS galvaspilsētas dzīvi. Divas sērijas pieder fotomāksliniecei Zentai Dzividzinskai, kuru ļoti interesēja avangarda parādības tā laika fotogrāfijā. Izstādē eksponēti divi cikli – eksperimentālais cikls par leģendāro Rīgas pantomīmu, savukārt otrajā ciklā Māja pie upes vērojam pavisam cita pieeja. Tas ir skats uz savas ģimenes lauku mājas sadzīvi, nesamākslotā dabiskā vidē, kas nav domāta izrādīšanai. Savukārt Egons Spuris, kurš aizsāka un pamatoja dokumentālās fotogrāfijas nozīmi fotomākslā savā sērijā Rīgas 19. Gadsimta un 20. Gadsimta proletāriešu rajonos, dokumentē Rīgas nomales, kurās dzīvoja vienkārši strādnieki. Formāli ir šajās fotogrāfijās redzams, ka Spuris ir modernists. Viņu interesē ģeometrisku laukumu kompozīcijas, gaismēnu, kontrasti. Dažkārt viņš pat tuvojās abstrakcijai savās fotogrāfijās. Izstādē aplūkojam arī citu autoru darbi, un tas ir patiesi liels notikums fotomākslā, jo, kā teicis ietekmīgais ungāru fotomākslinieks Andrē Kertēs, ne jau alfabēts ir svarīgs, svarīgi ir tas, ko tu raksti, ko tu izsaki. Tas pats attiecas uz fotogrāfiju. Eva Heinsberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.